Pietrūka līderības lielo jautājumu risināšanā. Šādi un līdzīgus viedokļus de facto saklausa vairāk kārt runājot par pārresoru koordinācijas centra likvidēšanas iemesliem. Savulaik to izveidoja kā tādu premjeram pakļautu superministriju, lai caur to vadītu valsts attīstības jautājumus. Viena no šī centra veidošanas idejas autorēm, Saeimas deputāte Lolita Čigāne, skaidro, ja šī centra darbība būs sekmīga, viņa valsts pārvaldē ietaupīs naudu, jo viņa liks ministrijām un nozaru cilvēkiem strādāt saskaņotāk. Viena mērķa kopējas valsts attīstības labā, ne tikai rautos deķi vienmēr uz savu pusi. 2011. Gadā centru izdalīja no valsts kancelejas, izveidojot atsevišķu iestādi ar 23 darbiniekiem. Tagad secināts lielāki panākumi būtu, ja centra pārziņā esošos jautājumus tomēr virzītu valsts kancelēja un pats centrs būtu daļa no tās. Tas arī ir reformas priekšlikums. Protams, tajā brīdī, kad valsts kancelējas direktors ir tas, kurš vada valsts sekretāra sanāksmi, viņam arī ir, teiksim, cits svars lēmumu pieņemšanā attiecībā uz dažādiem pārresoriskiem koordināciju jautājumiem, ko mēs jau tagad redzam. Jo pirms 9 gadiem pārresoru koordinācijas centrs bija tas, kas piedāvāja centralizēt valstī piederošo uzņēmumu kapitāla daļu pārvaldīšanu. Izdevās panākt, ka valsts uzņēmumus jāpārvalda pēc vienotām vadlīnijām, taču līdz centralizētai pārvaldīšanai netika, ne toreiz, ne 2020. Gadā, kad pie šī jautājuma atgriezās. Mēs esam pārliecinājušies, ka process nevar būt strauši arī par šo centralizāciju. Bija piedāvājums, pret ko diezgan kategoriski iebilda ministrijas, par ko nebija iespējams panākt vienošanās šajā valdībā. Tā kā es jau teicu, mēs redzam, ka tas process tāds evolucionāri pakāpenisks būs, kad pārskatot, uzlabojot pakāpeniski daudzas lietas pārvaldībā, saglabājot šo konkurētspēju, uzstādot skaidrus mērķus valsts kapitāla sabiedrībām un stingri viņiem strādājot. Šobrīd valsts uzņēmumu kapitāla daļu turētāji ir atbildīgo ministriju vadoši ierēģi. Mēs uzskatām, ka ekonomikas ministrija ļoti labi pārvalda mūsu pašu kapitāla sabiedrības. Mēs tiešām gribētu redzēt uz praktiskiem piemēriem, ko šāda veida reforma dos kā pienesumu, piemēram, Latvijas Energo, vai šī peļņa būs lielāka. Kuras ir tās kapitāla sabiedrības, ar kurām šī centralizācija tiek sākta? Kāpēc tās ir izvēlētas, lielākās finansiāli ietilpīgākās, varbūt tās apjomīgākās? Pirms pusotra gada izstrādātais piedāvājums paredzēja, ka kapitāla daļas nodos vienās rokās, piemēram, šim mērķim veidotā uzņēmumā. Lai gan apņemšanās to izdarīt ierakstīta valdības deklarācijā, tomēr centra piedāvātais risinājums valdībai iegūla atvilktnēs. Un šeit noteikti pārstāvju koordinācijas centram varētu būt lielāka loma, uzstājīgāk un argumentēt un skatīties, kāda varētu būt tā ietekme kopumā uz ekonomiku, kopumā arī uz šos pārvaldības kvalitāti, ko politiķi nav izmantojuši vai nav uzklausījuši. Un nav saredzējuši, ka pārstāvju koordinācijas centrs varētu būt tāds resurs, kurā ieteikumos ieklausīties, un līdz ar to tā rezultāti arī nav. Pēc elsiem iebildumiem no tieslietu ministra puses nobremzēja arī vienotas iestādes ar filiālēm visā Latvijā izveidi bērnu emocionālās un psihiskās veselības attīstībai. Uzdevumu to veidot pārresoru koordinācijas centrs saņēma no šīs pašas valdības. Tieslietu ministrija iebildumos norādīja, centrs nav bērnu tiesību aizsardzības sistēmas subjekts. To varēja darīt arī pārsvaru koordinācijas centrs, bet mums ir tā, es skatos uz jautājumiem arī kā jurists, protams, un mēs nevaram vienkārši uz revolucionārās sirdsapziņas pamata arī darīt, jebko mums ir jāskatās, ko mums noteic likums. Ja mēs ilgtermiņā liekam iekšā kādu uzdevumu, kādai valsts pārvaldes iestādei, tad šis uzdevums viņai ir jādeliģē caur likumu. Centram veiksmīgāk gājas ar Nacionālā attīstības plāna rakstīšanu. Vadoties pēc tā, tiek sadalīti Eiropas fondu miljārdi. Šo procesu uzrauga Saeimas ilgtspējīgas attīstības komisija, un tā nākamnedēļ plāno sasaukt sēdi, lai izvaicātu iesaistītos par iestādes reorganizēšanas plāniem. Ir ārkārtīgi svarīgi, lai valsts pārvaldē būtu cilvēks, vārds un uzvārds,
kurš būtu konkrēti atbildīgs par šī Nacionālās attīstības plāna izveidošanu, īstenošanu, uzraudzību un koordināciju. Un tas nevar būt cilvēks, kurš vienlaicīgi vēl atbild par vēl 10 vai 100 lietām. Tas nevar būt valsts kancelējas vadītājs. Nu, raudzīsimies, kāda būs, kas būs šis te, tā teikt, sagatavotais rīcības virziens, kuru tad valsts kancelēja piedāvās arī valdībai lemšanai, gan par šo te funkciju sadalījumu, kā tas izskatīsies un kāda būs šie te pienākumi un to sadala. Bet pavisam vēl nesen valsts kontrole, revidējot valsts uzņēmumus, ministru kabinetam ieteica stiprināt pārresoru koordinācijas centra lomu kapitāla sabiedrību pārvaldīšanā, norādot, ka šobrīd centrs ir rekomendējoša iestāde bez plašākām pilnvarām.